Svētdien, kamēr citi tikai gatavojās pirmajai skolas dienai, sportisti pulcējās Talsu otrās vidusskolas sporta laukumā, lai izsportotos gan paši un piesaistītu arī citus. Šī mācību gada pirmais izaicinājums atvērto durvju dienu sporta skolā ir jaunā skolas direktora Kaspara Sakņiņa ideja, lai ar piedāvātajām programmām iepazīstinātu arī tos, kuri vēl domā, kurš sporta veids viņiem ir vispiemērotākais. Cilvēkiem vajadzētu redzēt, kas tā sporta skola, citādi tāds, man tā liekas, kļūdains priekšstats visiem ir sportnams. Tā ir sporta skola, bet reāli sportnamā jau mums notiek tikai basketbols. Ja? Nav katru dienu tāda iespēja tev aiziet, pamēģināt vai paērēt vai vienalga pašauda šauteni. Ja? Tāpēc šī tāda lieliska iespēja, es domāju, dot bērniem. Lai mazāko klašu skolēniem nebūtu jāmēro tāls ceļš uz treniņiem, visizdevīgāk ir izvēlēties tos sporta veidus, kas notiek attiecīgajās skolās vai to tuvumā. Tā basketbols mums notiek sportnamā, floorbols mums notiek ģimnāzijas zālē, tad ir Vieglatlētika, viņi trenējās šeit hallē un ārā. Vasarā viņi izmanto ģimnāzijas stadionu, ja tur ir daudz maz segums atbilstošs. Ja. Tad biatlons arī šeit, zālē, pārsvarā treniņa laukā. Airēšana ir Valdemārpils, Sasmaks ezerā un Ābeļezers. Un ziemā viņi trenējās sportnamā, ja. Hokeja hallē. Dienas laikā jaunie censoņi varēja iepazīties ar 9 sporta veidiem. Turklāt izdalītajās kartiņās tika ielikt arī atzīme, lai vēlāk varētu secināt, kur veicies vislabāk. Īpaši aizraujoši bērniem likās velomaratonistu Velo Veltnis, ar kura palīdzību treniņi notiek gada augstajā laikā. Ja asfalts ir tīri, tīrs, nav aplodojis, tad arī var ar riteni ārā braukt pa ziemi. Protams, ar kalnu divriteni var braukt arī pārpledošu bišķi, piebraukāt ceļu, tā sakot. Tad tas nav tik bīstam, galvenais neaizmirst ķiveri paņemt. Mēs tā, mēs, protams, vēl iekšā ziemā trenējamies, mums ir speciāli Velo Veltņi. Nākam uz otrās vidusskolas sporta halli, nodarbojamies ar vispār fiziskā sagatavotības treniņiem, trenējam kājas, protams, un tas ir galvenais. Sporta laukumā satikām arī Ivaru Irbi. Viņš kā bijušais sporta skolas direktors bija ieradies, lai apskatītu, kā ar skolas vadīšanu veicas jaunajam direktoram. Un ne mazāk svarīgi, lai dēlam atrastu piemērotu sporta veidu. Jo man pašam ir 7-gadīgs dēls, kurš meklē savu vietu sportā. Jo vēlētas, lai viņš tomēr veselīgi dzīvesveidu ved. Un, protams, arī man ir 2-3-gadīgs meitenītis, kurš arvien atsvēro, ko vecākais brālis darīs. Viņš mazliet futbolu spēlē, vēl joprojām, jā, un arī it kā patīk, bet, es nezinu. Man liekas jau, ka tomēr viņš ir vairāk individuāli sporta, kā lai saku, piekritējis. Sporta veids visus izmēģināsiet? Obligāti visus, obligāti, jo te ir tāda iespēja un tāda pieejamība arī ar kvalificētu treneru padomu, tā kā, tas ir jāizmanto. Jo, galā mums tomēr vajag veselu Latviju, veselu tautu. Manāmas rindas drusmējās pie floorbola laukuma, kur pašus mazākos trenēja Artis Raitums. Cits atnāk tā, uz pirmo treniņu viņam, protams, viss uzreiz nesanāks. Tad patrenējamies, tad jau tās kustības aiziet. Bet ir jau arī daži talanti tādi, kas atnāk, un viņam jau ir tā kā ielikts klēpī, un ka viņam viss sanāk. Viņš gan māk skriet, gan sist, gan mest, un ar tādiem ir vieglāk strādāt. Es esmu izmēģinājis floorbolu, basketbolu un to, kā viņi tur sauca volejbolu. Kas tad tev vislabāk patika? Pagaidām tad laikam basketbols. Kā tā? Es nezinu, jo tur tev jānostājas pret grozu un bumbi jāmet. Bet tā jau, tev tur būs nākotnē jāskrien, jāmet bumbu grozā. Arī tā man interesantāk likās. Tomēr, ja kāds joprojām neguva skaidrību, kuru sporta veidu izvēlēties, vērts trenēties vieglatlētikā, kur nodarbības ir tiešām daudz pasīkas. Vieglatlētika ir visu sporta pamats. Gan floorbolā, gan basketbolā, gan volejbolā. Visur nepieciešams skriet, lekt. Ja vieglatlētis ir labs, tad to jebkurā mirklī
Var darīt jebkurā citā sporta veidā. Visticamāk, atvērto durvju diena pirms jaunā mācību gada kļūs par tradīciju, lai arvien vairāk bērnu un jauniešu izvēlētos aktīvu un veselīgu dzīvesveidu. Kaspars Sakniņš cer, ka izdosies īstenot arī nākamo viņa ieceri – parūpēties par transportu, lai arī lauku bērniem būtu iespēja pēc treniņiem nokļūt mājās viņiem izdevīgā veidā. Paula Negriba, Kaspars Zirgziņš, Talsu televīzija.